Tā puišmeitenes ātrais video. Nu, atkal biju šodien Jelgavā, Latvijas valsts mežukoka audzētavā un nopirku šī tādus te interesantus brīnumus. Nosaukumus nepateikšu, bet man patīk šīs tādas bordīgas krāsas, jo redziet zaļajā zālē uzreiz izceļās, jo ja es būtu nopircis zaļu augu un zāle zaļa, tad nebūtu tāds kontrasts, tā kā trīs sūdiņi šitādi. Tā, pirkums ir liels šodien. Ejam tālāk. Tā, nu, viņiem bija akcija, visu bija nocenojuši. Tad pa 1 eiro gabalā atkal šitādi interesanti brīnumi, redziet. Atkal tādi bordīgie, man tās krāsas tā patīk, es visu krāsaino meklēju, cik te ir 1, 2, 3, reku ir 4, 5, 6, 7 un 8. Lūk, tad 8 eiro. Din, atkal rindiņā kaut kādi tādi draņķīši, nezinu, kas tie ir. Bet man patīk lūk un pievilkšu to, mēģināšu. Lūk, jā, tātad jau aug šitādi te, kaut kādas tur barbarisi barbeles, kas tie pa brīnumiem. Tā, nākamais pirkums šodien šitādi interesanti. Redziet, zaļgani, bet tādi, nu, redziet, uz zāles fona izceļās tādi zaļgani. Un paši redziet, kādi reku izceļās, var uzreiz redzēt. Tad nopirku cik 1, 2, 3, reku ir 4 un 5. Redziet, pirms akmeņa piektais. Vot tādus interesantus sastādīju rindiņā. 1, 2, reku, 3, 4, 5. Tad nopirku šitādus 3. Arī eirītis pa vienu, atkal kaut kādi interesanti, tādi dzeltenīgi, sarkanīgi redziet, jā, atkal uzreiz izceļās. Es meklēju visu tādu, pirms tam es šitādus biju nopircis, redziet, Bordo. Tā, šodienas pirkums kaut kādas tur kalnu rozes, nezinu, dzelteniem ziediem dažas ziedu, reku var redzēt, jā. Redziet, dažas ziedu, viņas laikam visas ziedu, nu katrai pa vienam ziediņam ir, neatceros kalnu vai kaut kādas klinšu. Reku 1, 2, 3. Kas tas ir? Reku 4, 5, 6, smuki dzieda, 6, jā. Šādi, redziet, rindiņā, din, 6, sākal laikam pa Eriku gabalā. Nu, un tad šitādi brīnumi, neatceros, cik Erikus. Šitādi smuki ir kaut kas 1, 2, 3, 4, 5, un sastais šeit. Lūk. Jā, tā kā reku rindiņā din, tādi. Nu tā kā lēnām es te tādus baigos pērku un mēģinu uztaisīt, lai būtu skaista tā kā apkārtne. Nu tā, investēju visādos dārza augos.